там еще мазь. Ну не можешь. Начинай, ребята, дали. Es jums pišķiņu samelojos. Es nepamatu mūziku, bet es pievēršos santehnikai. Bet to jūs redzēsiet mazliet vēlāk, jo vispirms es gribu parādīt, kā mums gāja mana pirmā mūzikas videoklipa filmēšanā. Mēs filmējāmies divas dienas, un pirmajā dienā mēs braucām uz līgatni. Paļa baumiņš guļa. Tev ir mājas labielas? Nē. Klīst baumas, ka būs arī sunītis. Tu dzirdēji sunītis, kur ir sajūsi? Es mēģināšu neraudēt, jo tas sabojās make-upu. Gatav iemācījies kādu jaunu prasmi. Es tieši vakar redzēju video par vienu dāmu Anglijā, kura ir plumber, kā ir plumber? Santehniķe. Santehniķe. Un tu viņi stāsti par viņas pieredzi. Un tu man liekas, wow, es arī varētu iemācījies kaut kādu santehniku. Tu būtu dziedātāji santehniķi. Pirmā Latvijā santehniķi dziedātāji. Tas man liekas X-faktoram ideālais stāsts. Labvakar, X-Faktor komandai. Manis vārds ir Santehni. Ko tu? Vai tas nedzirdēji? Mani sauc Santehniķe. Kāda ir tava nodarbošanās? Es esmu dziedošā Santehniķe. Es sāku dziedāt pirmo reizi tieši tualetē pirms 5 gadiem. Dzirdēt, kāda skan? Vislabākā akustika ir bandas istabās. Un tad man piezvanīja pie durvīm kaimiņu no lejas stāv, un viņa teica, ka tu tik skaisti dzied, jo caur tām trubām tik labi skan, tik labi skan. Un viņa teica, pieskies X-faktoram. Un es domāju, nē, nē, Tu teici, ka tu raksti savas dziesmas? Jā, es rakstu savas dziesmas. Man ir 3 dziesmas. Mīlas aizdambējums, caurule uz tavu sirdi. Un tad mans pēdējais singls, krāns tek. Un tek arī manas asaras gluži kā krāns. Nu labi, kāda dziesma tu šovakar izpildīsi? Ok. Es tevi mīlu. Es tevi mīlu tiek pat ļoti tā, kad es trubas tīru. Es tevi mīlu kā savu vīru. Jā, es tevi mīlu. Ai, apstipēju šo dziesmu. Ļoti viesmīlīgi uzņem zeit, atpūtas komplekss, viesnīca un tīklu parks. Lai gan tīklu parkā mēs nebijām, bet nu, tā bija tātad kārtējā situācija, kad es ar periferu redzi ieraudzīju piedzīvojumus un es tur atgriezīšos kādā citā reizē. Esmu pazartījies! Nekrāsošos tikai tāpēc, ka jātaisa Instastory. Vienā brīdī es kaut kā sāku krāsoties, tagad iznāca tās iekala. Un man sāka tā kā nāk bloks virsū. Un es piemēram, man ir kaut kāda ideja, ko ieliku kaut story, bet es viņu neliku, tāpēc, ka es nebiju uzkrāsojusies. Un tad, lai es ietu krāsoties un nāktu atpakaļ, es izvēmos morāli. Un es negribu tā darīt. Es negribu tā kā kosmetiku, lai man ierobežot briesmīgi. Gribu uzlikt kosmetiku, tā lai es nebūtu klauns. Sāku iztēloties, nu kāds dzīvnieku ķepiņas būtu tās, nu tie tad otiņas pieskārieni. Un katrs tā kā katru otiņu ir cits dzīvnieciņš, kurš man tā kā baksta sejiņu. Un tad es iedomājos par tādu mazu sliņķi. Bet nu tāda pusaudz, jo sliņķam jau liels tās ķepas īstenībā. Un tad maziņu viņš man baksta dārgu. Es esmu nekad dzīvēts atracājusi. Viņš ir zootārzā. Kā viņš ir maziņi? Nu viņu maziņi. Nu
tā izblendot to plakstiņu, kad tev jā. Būtu. Jā, viņš ir dupsi, viņš pagriežas un vienkārši tā, tagad tas tā svammīt, viņš tā būtu. Tā varētu būt pūdersotiņa. Tad man ir vēl trešais variants. Protams, ar rozā kreklu lielāks kontrasts. Es uzticos tev, godīgi sakot. Atkal Kur tev uzbruka tās pumpas? Man viņas uzbruka šeit. Nē, tas tajā kāpņu telpā. Viņas uzbruka man kāpņu telpā. Viņam bija maskas, es nezinu, kā viņas identificē. Viņas iedūra tur to pumpas izlīja. Šito vajag man, es vēl neesmu uzrakstījis policijai iesniegumu. Man esam nozaga vēl uzspēdu, un man ir zvanīt policija. Nu, jāc policija, un tagad man vajadzēs arī pupa daļot policijai. Jā, policija, es vēl pasaku policiju, viņa teica, tā ir kaila, ir pārdaugavā, kāpēc tas vadi mums? Es saprotu viņus. Kaila nav pārdaugavā. Es nezinu, kur ir tā citā psihiatriskajā klinikā, viņas nav bijis laika. Es uz sekundi varu pārtraukšu uzacis. Vai tu vari izlikties, ka šeit parādās tas burvis, tas pumpa burvis, un tu sabīsties no viņa? Jā, okei. Okay. Tēs, pumpa burvis. Tikai nebūt vienu pumpu! Jā, jā, tikai vēl vienu pumpu! Vēl vienu pumpu! Prokrastinācijas princeses pilī Šekspīrs lasa dzējoli Bet karaļu valstī ir krīze Es esmu vizuālais kretīns. Neieraksts saruna. Man kauns varbūt atzīt to, bet viens no maniem lielākiem satraukuma elementiem ir sunītis, kurš svaļījās arī būt klātesvaš. Bet Bū, vai ir kāda reklāma, kurā tu nekad nepiedalītos? Kaut kas, ko tu nekad nedarītu reklāmas vārdā? Ok, jūs man liekas izt to suni reklāmas vārdā. Reklāmas vārdā, jā. Vai es to darītu? Nē. Būtu briesmīgi uzņēmumu reklāmu. Varbūt eitanāzijas klīniku dzīvniekam reklamē un tev vajag eitanāzēt to suni. Tas būtu tik daudz, vai es to darīju? Sponsorē doktoru Beinert eitanāzijas klīniku. Ievadi promo kodu. Diskont kods bū. Kods bū un dabu 50% atlaidu eitanāzijai savam mīlulim. Bet tam gan es teiktu nē, tam es teiktu nē. Tā ir reklāma, ko nedarītu. Tā ir reklāma, ko es nedarītu, ne par ko. Man ir diezgan viegli sasmīdināt, īpaši, ja es ielieku seju skaņu atstarojošā traukā. Ok, mani smiekli dažreiz izraisa manas smieklus, un viņi ir tā kā dipīgi kā koronavīrus, un tad es sāku smieties pat no saviem smiekliem. Tas ir jautri, ļoti, ļoti jautri līdz brīdim, kad es pazaudēju kontroli un es nevaru apstāties. Tas ir kā mest kūlēnu lejā no kalniņa. Arī ir jautri līdz tu saproti, ka tu nevaru apstāties. Sāk vienā brīdī sāpēt seju, man tā regulāri ir, ka sāk sāpēt deniņa un seja no tā, kas mējas pa daudz. Tas ir bīstami. Kā es sajūtos, tā kā Vinnija Pūka pasaka. Man ir smiekli.
seja. Palīdzi, nav tagad tas. Es parasāk dedzināt tā. Es agrāk strādāju par vizuālo merchandiseru. Mums bija apmācības, ka mums jādabū cilvēki no veikalā ārā. A cita ir tā, jā, bet es gribu pielēkot līdz galam. Ir tāda, kuras dzen ārā, bet viņa paliek joprojām. Un tad pavisam drīz kāds pačuks teica, ka tūlīt ieradīsies Gvido ar viņu sunīti. Un es jau kritu nelielā panikā, jo zinu, cik ļoti neadekvāti es sāku uzmesties, kad telpā parādās sunīši. Bet, nu jā, es zināju, ka es nevarēšu iedmīļoties, jo man tikmēr grīmē, bet nu... Skaistums un māksla prasa upurus, un es tiku pie sunīša mazliet vēlāk. Čau, Gvido! Čau! Ak, Dievs! Čau, man ir prieks redzēt arī tevi, Gvido! Čau! Katrā reizē. Šitā iekupā man arī patīk izvadīgi. Man ir viena. Paldies, ka noskaties šo video. Šī bija pirmā daļa. Es runāju tik daudz muļķību un brīnumu, ka to iespiest bija ļoti grūti vienā video. Tāpēc būs arī otrais video, kur būs mazliet vairāk no pašu filmēšanas procesa. Kili kamera! Dažreiz kameras ir tādas grampi, un viņi skatās, un viņam tad izties skaisti. Tā ir liela kamera. Viņa ir arī muskuļi. Ja tev patika šis video, tad lūdzu piespied subscribe podziņu un to like un visas pārējās peripētijas, kuras tur var piespiest, jo tas ļoti, ļoti palīdz un atbalsta mani. Un man vispār bija iespēja realizēt šo videoklipu, tāpēc, ka man bija tā veiksme un tas gods un visas pārējās uzvarēt geto faktorā. Un tad tā balva, ko es dabūju, arī bija šī videoklipa realizācija. Manai dziesmai. Un arī vislielākie paldies videoklipa režisorei Agnesei Rozniecei, jeb Agnesei Rakovskai, kā mēs pārējā viņu pārsvarā zinām. Un visai zvaigznāju komandai, kas ritīgi palīdzēja un varēju sajusties kā prokrastinācijas princese. Un paldies Robertam Silavam par šī video montāžu un vispār par aizkadru tveršanu uz filmēšanas laukuma. Tad jau tiekamies nākamajā videā.